Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt mākoņi ir pavisam maz, laiks ar skaidrām debesīm un arī saus. Vietām austrumos vēl gaisa temperatūra ir nedaudz zem 0 grādiem, līdzīgi arī zemgalē, vietām mīnus 1 grāds, bet vēl saustrumos vietām gaisa temperatūra vēl ir ap mīnus 2 grādiem. Tikmēr piekrastē nedaudz siltāks un tur termometra stabiņš ir pakāpies līdz plus 4, plus 5 grādiem. Pūšu lēns līdz mērens dienvidu puses vējuši. Un arī dienā spoži spīdēs saule, laiks būs sauss, bet diena būs pavasarīgi silta. Saulei sildot gaisa iesils vietām valsts centrālajā daļā pat līdz plus 17, plus 19 grādiem. Siltākā diena ir gaidām tātad arī tieši Rīgas apkārtnē un ļoti iespējams, ka šodien gaisa varētu iesilt arī pat līdz plus 20 grādiem. Bet piekrastē būs vēsāks, tur gaisa temperatūra būs ap plus 14, plus 16 grādiem. Un arī dienā saglabāsies dienvidrietumu dienvidu vējš un tas būs lēns līdz mērā. Bet tālākajās dienās pie mums laikapstākļi jau mainīsies, bet šodien galvaspilsētā arī tātad vēl saulains laiks bez nokrišņiem, un ja šobrīd gaisa temperatūra vēl ir ap plus 5 grādiem, tad dienā gaisa iesils jau līdz plus 18, plus 19 grādiem, un arī vējš būs lēns līdz mērens. Bet kā jau minēju, tad tālākajās dienās laikapstākļi mainīsies. Latvijā laikapstākļus noteiks ciklonu darbība, līdz ar to būs vairāk mākoņi, tāpat sagaidīsim arī lietu. Pastiprināsies arī vējš, naktis būs siltākas, bet dienas nu jau arī nedaudz vēsākas. Trešdien no nakts otrās puses debesis apmāksies un no rīta jau daudz viet sagaidīsim lietu. Gaisa temperatūra naktī būs plus 4, plus 12 grādi. Dienā gaisa iesils līdz plus 11, plus 18 grādiem. Un piekrastē naktī gaidāmas vēja brāzmas līdz 19 metriem sekundē. Un arī dienā vējš būs brāzmains un sasniegs 14 metrus sekundē. Bet ceturtdien debesis aizklās bieza mākoņu sagu un tajā visā valstī sagaidīsim lietu. Naktī silts plus 8, plus 11 grādi. Bet dienā plus 11, plus 18 grādi. Un arī ceturtdien pūtīs brāzmains vējš. Tā kā koki jau ir salapojuši un sazaļojuši, tie ir kļuvuši nedaudz smagāki, un līdz ar to šāds vējš var radīt arī nelielus postījumus, laužot kādu koku vai tos zarus. Līdz ar to aicināšu visas būt nedaudz uzmanīgākiem. Un šī brīža prognozes liecina, ka arī brīvdienās laiks būs lielākoties lietains un arī